Re, viss ēters ir te! Apkopojot 14 dziesmas ar jaunu albumu, klajā nāk etno mūzikas grupa Tautumeitas albuma Skreiceļš. Tapšanā piedalījušies vairāk citi mūziķi, kā arī tas iezīmē sadarbību nevien ar zināmo producentu Reinu Sējānu, bet arī zviedru Pavelu Olsonu. Jā, un par albumā apkopoto muzikālo materiālu un šī pavasara noskaņojumu tūlīt arī aprunāsimies ar Tautumeitām. Asnāte Rancāne, Aurēlija Rancāne, Ilona Dzērve, Gabriela Zvaigznīte un Laura Līcīte pie mums studijā. Labrīt, prieks jūs redzēt. Labrīt. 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 Gribi negribi albuma nosaukums Skreiceļš liek domāt par tādu pamatīgu uzņemtu ātrumu, ka jūs tās būsiet gaisā un mērķis ir nospraust visai tāls un liels. Kā īstenībā ir ar to ieskrējienu šobrīd? Nu, tieši tā, šis nosaukums ļauj interpretēt dažādos veidos, bet principā tā ir tā sajūta, kas mūs pārņem, kad visas šīs dziesmas ir radītas un kaut kas jauns un nezināms tulīties gaisā, un tā ir tā satraucošā sajūta, jā. Kas ir tie satiksmes dispečeri, kas to jūs pacelšanos satraucošo pavādē? Saprot, ka par producentiem laikam šajā līdzībās var runāt šajā grizmā. Protams, jā. Protams, ka tie ir producenti. Taču albums sev ietver ne tikai mūziku, bet arī lielu tādu vispār šo kopējo konceptu un vizuālo un videoklipi un tērpi un albuma vāciņš, dizains. Tas viss ir tas liels kopums, pie kā ir tiešām daudz strādāts un tas arī rada to šo te sajūtu, ka nu tik kaut kam ir jābūt. Kāds ir tas albuma kopējais vēstījums, ja var to tā salikt tādā vienā lielā vēstījumā? Nu, būtībā es teiktu, ka albums ir par brīvību un iedvesmu. Nu, mēs visi zinām, kāda ir tā iedvesma, kas tev pārņem, kad tu dodies ceļojumā, tāpat arī šajā albumā. Un arī brīvības sajūta mēs iegūstam, esot kaut kur gaisā. Taču jāsaka, ka šajos laikos šai te brīvībai ir vēl arī cits aspekts, un tā tiešām ir Ukraina un Ukrainas cilvēku un tautas brīvība, kam mēs tiešām pievēršam lielu uzmanību un kam arī veltā mūsu singlu, kurš iznāk kopā ar albumu un arī šo te brinšķīgo Terēzes Stalitas Rozemblatas animāciju, kas ir tapusi dziesmai Rūžiņa dorziņā. Jā, tieši par šo dziesmu noteikti arī jārunā. Es saprotu, ka tā ir tā, ko jūs arī šorīt izpildīsiet. Jā. Brīvības sajūta, bet ar tādu skarbo un traģisko Ukrainas kara kontekstu. Tā ir jā. Veltības, zinām, mērā. Tieši tā, jā. Un arī mēs šajā videoklipā esam iekļāvuši šos te simbolus, kas simbolizē gan Latvijas, gan arī Ukrainas brīvību. Šīs te saules, puķis, putniņus un meiteni, kas vieš gaismu un cerību. Nu, arī šorīt, jāteic, jūs esat īpaši piemeklētos galvas rotās vai gribētu teikt kroņu, to laikam tā nesauc, esam varbūt kā sauc. Saucam. Tas sievišķi tajā drapērijā mazāk orientējot. Viskārtībā. bet nu, arī tērpi saskaņot un simboliskais vēstījums noteikti arī visos videoklipos tieši tā, visai spēcīgs. Tieši nu, ko, mēs dosim jums iespēju izpildīt šobrīd tātad dziesmu Rūžiņu dorziņā. Paldies. Lūdzu. Sarādījā cenākā jāsākā
Paldies, sirdīgs paldies. Emocionāli piesātināta dziesma Tautumeitas un tātad Rūžiņu Dorziņā. Jauns albums Skrejceļš iznācis 14 dziesmas tajā un jāteic, ka arī lielā vasaras koncertā noteikti šī albuma dziesmas būs dzirdamas. Jā, 26. augustā Skultis otā Saulkrastos būs gaidāms Tautumeitu vasaras lielkoncerts. Droši vien pirms tam